No 5. maija Daugavpils dizaina un mākslas vidusskolā Saules skola skatāma Rīgas Tehniskās universitātes arhitektūras fakultātes izveidotā ceļojošā izstāde Jaunie arhitekti Latvijai. Tajā prezentē RTO absolventu darbi no 2015. Līdz 2020. Gadam, un daži no tiem ir tieši saistīti ar Latgales reģionu, tostarp arī ar Daugavpils lidostas projektu. Ik gadu RTO absolvē no 30 līdz 40 jauniem arhitektiem, un viņu darbi bieži vien ir saistīti ar nozīmīgiem objektiem vai potenciālajiem projektiem dažādās Latvijas pilsētās. Izstādē prezentēto darbu gadījumā tas ietver arī Latgali. Šeit ir piemēri, kas attiecas uz objektu attīstību Aglonā, Balvos, Preiļos, Līvānos un Daugavpilī. Tādi kā Viktora Zarakovska Aglonas garīgās kultūras ekumeniskā centra projekts un arhitekta Kristapa Vestmaņa vīzija par iespēju izveidot lidostu Daugavpilī. Saskaņā ar autora redzējumu, gaisa mezglis varētu kļūt gan par pasažieru, gan par kravas gaisa satiksmes centru, kā arī par locīku īpašu simbolu. Savā projektā arhitekts uzskata par svarīgu izveidot arī mazās aviācijas skolu. Par savu pirmo pieturu jauno arhitektu izstādi izvēlējās tieši Daugavpili. Pēc tam tā dosies uz Cēsīm, Dobili, Liepāju un Ventspili. RTU pārstāvju uzsvēra, ka Saules skola ir ideāli piemērota šādām izstādēm un pieredzes apmaiņa izglītības jomā. Kā arī pauda cerību, ka situācija ar COVID-19 uzlabosies un apskatīt izstādi varēs arī pilsētnieki. Tā iegrozījās, ka plānojot šos pieturs punkts, pirmā pieturs vieta trāpījās Daugavpilī, šajā jaunatklātajā Saules skolā, brīnišķīgā mākslas skolā, kur arī daudz skolas programmas ir veltītas vidas iekārtošanas jautājumiem, un šķiet, ka tā ir tāda ļoti jauka iespēja atvest darbus uz Daugavpili, un arī vienlaikus varbūt tā, nu, cik nu tas ir iespējams šajos apstākļos aktualizēt šīs jaunās izstāžu zāles vietu Daugavpils sabiedriskajā telpā, un es ļoti ceru, ka tā kļūs daugavpiliešiem par iemīļotu un tādu labi iestaigātu vietu, uz kur atnākt, paskatīties, kas jauns, kas mainījies. Izstāde Jaunie arhitekti Latvijai uzturēsies Saules skolā līdz 6. jūnijam. Iestādes vadība cer, ka šo un arī citas ekspozīcijas būs iespējams apskatīt muzeja naktī 18. maijā skolas iekšpagalmā. Pēc tam tā uz laiku pārcelsies uz pilsētas domes ēku Krišjāņa Valdemāra ielā 1. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodeļa.